Rīgas mērs un apvienības saskaņas centrs vadītājs Nils Ušakovs ir parakstījies par referendumu rīkošanu, lai krievu valodai piešķirt otras valsts valodas status. Iepriekš viņš parakstu vākšanu neatbalstīja. Partijas biedru Ušakova rīcība atbalsta, koalīcijas partijas nosoda. Temā turpina Miroslavs Kodis. Savu nostāju par krievu valodu kā Latvijas otro valsts valodu apvienības saskaņas centrs līderis Nils Ušakov paudis Latvijas televīzijas raidījumā 100. Pāns. Tas notika oktobra vidu, tieši dienu pirms centrāla vēlēšana komisija izsludināja pārakstu vākšanu par grozījumiem satversmē. Saskaņas centra vēlētājiem ir visas tiesības piedalīties jebkura vākšanas procesa. Esmu teicis, atkārtošu vēlreiz, saskaņas centrs to neatbalst. Saskaņas centra vēlētājiem ir pilnīgi brīvi to darīt. Vai būs savākt parakstu vai nebūs savākt, nu, es atturēšos prognozēt, bet es jebkura gadījumā šaubos, ka ja pat referendums notiks, ka Latvijas pilsoņu vairākums to atbalstīs. Pagājis mazāk nekā mēnesis un Nils Ušakovs parakstījies par referenduma rīkošanu krievu valodas statusa jautājumā. Paziņojumā sabiedrībai Ušakovs paskaidro savu izvēli. Gan es, gan saskaņas centrs joprojām iestājies par to, ka Latvijai ir jābūt vienai valsts valodai, latviešu valodai. Taču pašlaik notiekošā parakstu vākšana tikai ļoti nosacīta ir saistīta ar krievu valodas statusu. Tā saistīta ar jautājumu par cieņu. Cilvēki, kuri tagad nāk parakstīties par referenduma rīkošanu, parāda pašreizējiem valdošajiem politiķiem, ka viņiem ir apnīkusi šī attieksme un viņi vēlas saglabāt savu pašcieņu. Šis paziņojums tika izsūtīts šorīt. Ušakovs gan tajā laikā jau bija ārpus valsts. Pa telefonu viņš nebija sazvanāms visu dienu. Nīla Ušakova preses sekretāre Latvijas televīzija paskaidroja, Ušakovs ir Briselē, kur tiekas ar Starptautiskā valūtas fonda pārstāvjiem. Saskaņas centra Saimas frakcijas vadītājs Jānis Urbanovičs Latvijas televīzija atzina, ar Ušakovu par šo jautājumu ir runājis, taču padomus nav devis. Nīla Ušakova rīcību Urbanovičs atbalsta. Tas ir protests, tas ir atgādinājums, ka viņš lepojās ar savu, ar to, ka viņš ir krievs, ka viņš ir Latvijas krievs, viņš no tā nekaunās. Un tā ir laba ziņa priekš visiem latviešiem, jo tikai cilvēks, kas ciena savus vecākus, savu kultūru un valodu, spēs vai spēj cienīt arī citus cilvēkus un citu kultūru un citu valodu. Jūs jau bijat arī parakstīties vai ne? Nē, es personīgi neiešu parakstīties. Kāpēc jums atsvien? Nu, tāpēc, ka es neesmu krievs, ja, neesmu krievu tautības cilvēks, un es respektēju to, ko dara krievu tautības cilvēki, bet pats es neiešu, neparakstīšos, jo nu, tas it kā uz mani neatiecas. Vienīga partija, kurai pēc vēlēšanām pieļāvā darbu vienā koalīcijā ar saskaņas centru, bija Zatlera reformu partija. Tās pārstāvi šodien Latvijas televīzijai teica, ka Ušakova rīcību nevērtē pozitīvi un Ušakova darbi ir nekonsekventi. Es, protams, domāju, ka politikā to var vērtēt tikai un vienīgi kā savu potenciālā vēlētāju interesēšanu par konkrētiem jautājumiem, bet es to nevaru vērtēt no politiskā viedokļa. Es to var vērtēt no tāda arī tiesiskā viedokļa, ka mums ir satversmē noteikts latviešu valodas status, un es to var vērtēt no konsekvences viedokļa, ko konkrētā partija saskaņas centrs teica koalīcijas veidošanas sarunās, un šī darbība nav konsekventa šobrīd. Tas bija Ušakova izmisuma solis, uzskata politologs Ivars Ijaps. Saskaņas centrs uzvarēja vēlēšanas, taču palika opozīcijā. Viņam ir kaut kādā veidā arī nu, jāpiedāvā kaut kas saviem vēlētājiem, jo acīm redzot tā stratēģija, pie kuras viņi līdz šim ir turējušies, kā nu, mēs tā teikt nāksim, būsim valdībā, strādāsim un tā tālāk vairāk nestrādā. Acīm redzot, nu, tas ir tāds neliels grūdienis radikalizācijas virzienā, bet skaidrs ir, ka tas nav ne pirmais, ne pēdējais grūdienis. Tā ir vispār tāda radikalizācijas spirāli, kuru mēs mazlietiņi vērojam pēdējā gada laikā, kas sākās pirmkārt jau, protams, ar šo te no krievu skolu iznīcināšanas referendumu, kuru ierosināja attiecīgi latviskā puse, pēc tam nu, Zatlera runāšana par tankiem un ar tas, ar ko viss tas beidzās. Šis ir vienkārši kārtējais solis tajā pašā spēlē. Nu, vienkārši Ušakova kungs, kā mēs redzam, šobrīd spēlē līdzi uz to radikalizāciju vairāk nekā nodarbojās ar kaut kādu saskaņu. Miroslavs Kodis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.